18. jūlijā Daugavpili apmeklēja viedās administrācijas un reģionālās attīstības ministre Inga Bērziņa, lai apspriestu pilsētas attīstībai nozīmīgus jautājumus un iepazītos ar pašvaldības darba aktualitātēm un projektiem. Vizītes sākumā ministre tikās ar Daugavpils valsts pilsētas pašvaldības domas priekšsēdētāju Andreju Elksniņu un citiem pašvaldības vadības pārstāvjiem. Tika apspriesti jautājumi, kas skar ūdenssaimniecības un siltumtīklu infrastruktūras attīstību, kā arī reģionālie pasažieru pārvadājumi un to izmaksu indeksācija. Mūsu galvenā prioritāte ir piesaistīt vairāk līdzekļu no valsts, no Eiropas fondiem Daugavpils attīstībā. Un šodien galvenie problēma jautājumi, ko mēs skārām, ir gan pašvaldību izlīdzināšanas mehānisms. Otra lieta, protams, tas ir stāsts par ieguldījumiem infrastruktūrā, un mūsu prioritāte ir ieguldījumi jauno darba vietu radīšanā. Un šodien mēs izrunājām gan jauno Altup industriālā parka projektu, kuru mēs burtiski tagad jau sākam būvēt, kuru mēs saņēmām vairāk nekā 70 miljonu eiro lielu finansējumu, pateicoties varamam, gan arī, piemēram, tādus ieguldījumus, kurus arī šodien mēs atriedām, pašvaldība saņems aptuveni 5 miljoniem eiro, lai sakārtotu infrastruktūru, komunikācijas, ceļus Višķi un Mindziļēva ielās, lai tajos infrastruktūras un ražošanas zonās radītu vēl jaunas darba vietas. Lai gūtu plašāku priekšstatu par uzņēmējdarbības vidi Daugavpilī, ministri apmeklēja SIA Pulsar optikas ražošanas ēku Višķu ielā 21F, kur iepazinās ar uzņēmuma darbību un nākotnes plāniem. Mēs apmeklējām uzņēmumu Pulsar, kas ir viennozīmīgs veiksmes stāsts un ar kuru var lepoties vēlreiz rusēt gan Daugavpils, gan Latgalē, gan Latvija kopumā. No reģionālās politikas viedokļa mums kā ministrijai tas ir ļoti būtiski, ka reģionos aug tādi augsto tehnoloģiju uzņēmumi, kā Pulsar. Ļoti veiksmīgi ir tāda sinerģijas ar fondu izmantošanu šo uzņēmumu, jo pašvaldība arī tieši uzņēmuma apkārtnē ir ieguldījusi finansējumu, kas ir uzņēmējdarbības infrastruktūras atbalstam, un arī šis uzņēmums izmanto šo infrastruktūru. Vizītes turpinājumā ministre kopā ar Andreju Elksniņu devās uz Lielā Stropu ezera piekrastes atpūtas zonu, kur apskatīja pašvaldības jau īstenotos un plānotos projektus ezera krasta un piegulošās teritorijas infrastruktūras attīstībā. Viens no svarīgākajiem plānotajiem projektiem, par kuru tika runāts vizītes laikā, ir Lielā Stropu ezera infrastruktūras atjaunošana un pielāgošana klimata pārmaiņu ietekmes mazināšanai. Mēs izrunājam arī jautājumus par Stropu atpūtas zonas attīstību. Ministre bija gandarīta. To, ko viņi šodien redzēja, tas būs papildus jauns projekts par Stropu atpūtas zonas pagarinājumu, veidojot viņu par vēl kilometru garāka uz Vectropu, uz Aušdaugavas novada pusi. Līdz šī gada 26. novembrim pašvaldība plāno iesniegt CFLA projektu Eiropas Savienības kohēzijas politikas programmā. Projekta ietvaros paredzēts atjaunot Lielā Stropu ezera krasta zaļo infrastruktūru un uzlabot meliorācijas sistēmu, kā arī labiekārtot teritoriju, izbūvējot piebraucamos ceļus, izveidojot pludmales un pastaigu takas, uzstādot apgaismojumu un video novērošanas sistēmu. Daugavpils ir Latgala, un Latgala ir Latvija, un mums visiem ir jābūt vienotiem, un mēs arī esam vienoti mūsu izpratnē par dažādu veidu jautājumiem un par to, kas mums ir nepieciešams, lai attīstītos ne tikai varbūt Latvijas centrālā daļa Rīga un Pierīga, bet lai attīstītos arī Daugavpils, Augšdaugavas novads un kopumā Latgales reģions. Ministre Inga Bērziņa atzinīgi novērtēja pašvaldības spērtos soļus infrastruktūras attīstībā un gatavību īstenot ilgspējīgus projektus, kas veicinās reģiona labklājību un iedzīvotāju dzīves kvalitāti. Sižetu sagatavoja Daugavpils valsts pilsētas pašvaldības sabiedrisko attiecību nodaļa.